ma bien, mani sauc Iho, pasaule pašo tas zina par to, kas notiek ministru kabinetā, kur ļoti zina, ka Badis Reiķi ir pieteicis Ainārs Kadišs. Un tagad ļausim izteikties aktīvākajam Ainārs Kadišs atbalstītājam, Valentīnam Jemejam, kurš šobrīd atrodas pie ministru kabinetā. Pie tautu, nu šoreiz parunāsim par Preidu. Bieži man uzdod jautājumu, kā vispār es tiku šo jautājumu, jā, kāpēc man ir tāda strikta nostāja. Jā, nu 27. Datumā sociālais tiklos izlasīja rakstu par to, ka...